Bet, kā mēs zinām, Eiropas parlaments nav vienīgā institūcija, kas iesaistīta Eiropas pilsoņu dzīvi reglamentējošo normatīvu izstrādē un pieņemšanā. Tieši Eiropas komisija ir tā, kas atbild par jaunu tiesību aktu rosināšanu, un komisijas apstiprināšana arī būs viens no parlamenta uzdevumiem. Kāda tad būs darba kārtība Eiropas parlamenta jaunajam sasaukumam? Ko vispirms darīs Eiropas parlaments un kad jaunievēlētie deputāti varēs ķerties pie darba? Šos jautājumus skaidrosim telefona sarunā ar Eiropas parlamenta biroju Latvijā vadītāju Martu Rībeli. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Par tālāko Eiropas parlamenta darbu runājot, sakiet lūdzu, cik ilgi tad no vēlēšanu rezultātu uzzināšanas līdz jaunā sastāva sanākšanai mums būs jāgaida? Jā, vispirms varbūt es tiešām gribētu īsti pateikt paldies visiem vakardienas balsotājiem, un es gribētu pateikt īpaši lielu paldies visiem aktīvajiem jauniešiem un mūsu partneriem, kas tiešām īpaši aktīvi mobilizēja cilvēkus uz vēlēšanām un atgādināja par to, ka demokrātijā vēlēšanas ir tas mazākais, ko mēs varam darīt. Bet jā, mēs jau gatavojamies vēlēšanu naktī, kas notiks šodien Eiropas Savienības mājā. Tā kā uznaktī esat aicināti arī pievienoties jūs tiešraidē, kur Centrālā vēlēšana komisija paziņos šos ievēlētos deputātus. Un tad Centrālā vēlēšana komisija šos deputātu vārdus arī paziņos Eiropas parlamentam. Un tad jau mēs sāksim ar jauno deputātu uzņemšanu. Pirmā darba diena jaunajiem deputātiem būs 16. jūlijā. Taču līdz tam deputātiem vēl būs jāfinalizē politiskās grupas, kādas tās būs šajā sasaukumā. Politiskajā grupā ir jābūt vismaz 23 deputātiem un vismaz no 7 valstīm. Tā kā tad mēs arī redzēsim, vai ir šīs esošās grupas, kuras saglabās, vai ir izveidosies kāda jauna grupa. Un tad 16. jūlijā tad jaunais parlaments pulcēsies. Pirmie uzdevumi būs ievēlēt Eiropas parlamenta priekšsēdētāju, vietniekus un arī 5 kvestorus. Un tad jau arī pamazām sāksies darbs pie komitejām. Tā kā es ļoti aicinu Latvijas interešu grupas jau uzreiz sazināties ar jaunievēlētajiem deputātiem un tiešām aicināt pievienoties tām komitejām, kuras ir būtiskas Latvijas cilvēkiem. Tā kā pēc tam, protams, ir kombinācija arī ar pašu deputātu dienas kārtību un attiecīgi politisko grupu ietekmi konkrētajās komitejās. Un tad jau sāksies šis te pašu komiteju darbs, un pirmie uzdevumi, kā jūs jau minējāt, ir tiešām ievēlēt jauno Eiropas komisijas priekšsēdētāju, tad jau arī sāksies Eiropas komisāru kandidātu uzklausīšana Eiropas parlamentā, kuri arī pēc tam tiks apstiprināti. Un man jāuzsver, ka 119 likumu projekti no šī sasaukuma ir palikuši uz nākamo sasaukumu, un tad oktobrī arī tiks pieņemts lēmums, kuri no šiem likumiem tiek virzīti, jau attiecīgi tālāk jau tad tiek virzīti šī pozīcija, ko apstiprināja esošais Eiropas parlaments, jau sarunām ar otru Eiropas likumu, nevēl Eiropas Savienības padomu savukārt, tad kuros jautājumos šis likumdošanas darbs sāksies no jauna. Tā kā ļoti aktīva mums šī rudens sezona plānoja. Ko tiešām piepildīti īsumā par to, kā jūs teiktu, tā aktivitāte kopumā Eiropas, to lielo platformu skatoties. Nu, mēs to demokrātiju, kā jūs esat arī teikusi, vienīgās pilsoņu tiešās durvis, ja, ietekmēt Eiropas Savienības politiku, izmantojam Austrumu un Centrālu Eiropā līdzvērtīgi Rietumu Eiropas valstīm, apmēram tas tā ir visur vienādi. Jā, un patreizējā mirklī vēlēšanas notiek ļoti daudzās valstīs, tā kā mēs to vēlēšanu aktivitāti redzēsim šajā naktī, un tad jau arī droši vien, gan eksperti arī varēs to komentēt, bet tiešām es gribu pateikt vēlreiz lielu paldies tiem aktīvajiem balsotājiem Latvijā, jo tiešām viņu lēmumi arī noteiks to tiešām, kuros virzienos šī Eiropas politika nākamajos gados virzīsies, un tās tēmas ļoti būtiskas, gan atbalsta Ukrainai, gan zaļais kurs, gan arī mākslīgā intelektuālākie regulējumi, tā kā tie visi ietekmēs mūsu dzīves. Atgādināšu, ka 80% mūsu likumi ir balstīti Eiropas Savienības lēmumos, un kā jūs jau minējāt, Eiropas parlaments ir vienīgā tieši ievēlētā institūcija, mēs esam savu vārdu teikuši. Jā. Paldies par sarunu. Tā bija Marta Rībele no Eiropas parlamenta biroja Latvijā. Un, jā, nu, īsumā iezīmējām to tehnisko procesu, kāds mums sagaidot šajā visai karstajā vasarā. Jā,